Re, viss ēters ir te! Viss šogad 11. novembra krastmalā, vakarā, mirdz svecīšu gaismiņas. Ko šī diena nozīmē Latvijai, pie Rīgas pils atnākušajiem, vaicāja kolēģis Dāvids Frēdenfelds. Pirmo reizi svecītas 11. novembra vakarā šeit iemirdzējās 1988. Gadā. Lai redzētu iemeslu šai tradīcijai, jāskatās gan mazliet augstāk par pils mūriem. Pirms 33 gadiem pils svētā gara tornī pirmo reizi tika pacelts sarkanbalt sarkanais karogs, un tad tradīcija arī sākās. Tanī vakarā pie pils parādījās pirmās svecītas. Nu, tas ir tā, un pēc tam tā tradīcija iegāja. Tālāk nākošā gadā jau krasmalu tika pārdēvēta par 11. novembra krasmalu, kaut gan patiesībā tas vēsturiskais nosaukums būtu 11. novembra bulvārs. Arī šodien, neskatoties uz pandēmiju, pils mūris mirdz svecīšu gaismā. Mēs nedrīkstam aizmirst, ka mums nebūtu, vienkārši nebūtu Latvijas valsts, ja nebūtu 11. novembris 19. gadā. Par godu manam vectēvam, kurš mira karā. Tāpēc, kad es mīlu Latviju, es apzinos, ka man tas ir jādara. Par aizgājējiem, par mūsu varoņiem, kas krituši katru gadu nāku, esmu arī skauts Latvijas patriots un līdz ar to arī katru gadu neskatojoties mājasētas apstākļiem, tā ir tāda svēta lieta. Diemžēl jau otro gadu cilvēki tiek aicināti šeit nedrūzmēties un ievērot distanci. Šoreiz svecīšu likšanai atvēlētais laiks ir ierobežots, jo 8:00 vakarā sākas komandants stunda. Dāvids Frēdenfelds, Madra Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.